Prieks jūs visu šeit redzēt. Tiešām liels prieks katru. Es ticu, ka šis būs īpašs dievkalpojums mums visiem. Un es ticu, ka Dievs izlies savu slavu šeit šodien pār mums katru, lai mēs tuvotos viņam, lai mēs iepazītu viņu vairāk, ieraudzītu vairāk. Es nezinu, kā ir jums, ar kādām domām jūs pamostaties no rīta. Katrs varat padomāt sevī. Bet es zinu, kā man ir svētdienas, tās ir ļoti īpašas dienas. Pirmkārt tāpēc, ka es zinu, ka es satikšu savu ģimeni, savu garīgo ģimeni. Un es ieraudzīšu katru no jums. Un pat, ja jūsu sejas būs skābas un nelaimīgas, es zinu, ka es gribēšu šīs sejas redzēt. Jo tāda ir Dieva mīlestība. Viņa neskatās uz vaigu, viņa skatās uz sirdi. Un tas ir tas, ko Dievs mums aicina mācīties un darīt, skatīties uz Dieva sirdi un skatīties uz mūsu viens otra sirdīm. Un ja vien mēs to sāksim ieraudzīt, mums būs daudz vieglāk dzīvot. Un ja vien mēs šeit saprastu, cik mēs esam dažādi, cik mēs esam unikāli, cik mēs esam skaisti, patiesību sakot. Un mēs visi esam Kristus līgava, mēs esam Kristus draudze, mēs esam Kristus miesa. Liekas, tādi sveši var būt vārdi un kādam varbūt no jums nesaprotami. Bet ja jūs iedomājaties, kas ir Kristus līgava, kam Jēzus nāks pakaļ, kā ir rakstīts, kam Jēzus nāks pakaļ, viņš nāks pakaļ tev un man, jo mēs esam Kristus līgava. Un Dievs tik ļoti jūt mums līdzi visos šajos dzīves ceļos, ko mēs ejam, un viņš tik ļoti ir iekarsis par mums, lai mēs aizietu tur un uz to punktu, uz to mērķi, ko viņš mums ir sagatavojis, aizskrietu pēc šīs goda balvas. Un tāpēc es arī to lūdzu šodien, šīs slavēšanas laikā, lai tu aizdedzies vairāk, lai tu ieraugi sevi viņā, lai tu sāc sevi redzēt kā vajadzīgu, lai tu sāc sevi redzēt kā to, kas Dievam dārgs, lai tu sāc sevi redzēt kā to, kas mums ir dārgs, jo tu neesi vienkārši apmeklētājs. Tu esi Jēzus Kristus līgava. Un tu esi ļoti vajadzīgs šai pasaulē. Tāpēc, ka šī pasaule brēc pēc Dieva, tā meklē Dievu. Tā meklē izeju no savām problēmām, tā meklē izeju no savām grūtībām. Tā meklē izeju no sāpēm un ciešanām. Tā meklē atbildes. Un ja jūs atceraties vienu no manām nesenajām tēmām, tad es gribu tev atkal teikt, tu esi atbilde. Tu esi atbilde. Tev nav jābūt perfektam. Tev nav jābūt ideālam. Tev vienkārši ir jābūt cilvēkam ar atvērtu sirdi pret Dievu un pret cilvēkiem. Un tieši to Dievs no tevis sagaida, ka tu atvērsies viņam. Tāpēc es lūdzu, lai tu mīļais svētais gars
Tu, mīļais svētais gars, atver mūsu sirdis šodien, saņem. Saņem patiesību, saņemt spēku, saņemt ticību un cerību. Saņemt jaunu pašvērtējumu. Saņemt jaunu spēku, lidot. Lidot tajā vējā, tajā viesulī, kurā tu mūs ieliksi katru. Un es zinu, ka mums visiem ir viens virziens. Ja tas tā nebūtu, mēs šeit nebūtu kopā. Jo šeit kādi cilvēki nav. Protams, mēs varam runāt, ka velns viņus ir aizturējis un viņi nav šeit. Bet es ne par to, es runāju par to, ka mums iekšā ir viens virziens, viena vīzija, mūs saista viens gars. Un tāpēc mēs varam drošu prātu saukt sevi par ģimeni, par Dieva ģimeni. Un es tik ļoti vēlos, lai tu sajustu to, ka tu šeit esi vajadzīgs. Kad Dievs vēlas, lai tu šeit esi. Kad Dievs vēlas kaut ko darīt caur tevi šajā vietā. Ne tikai caur mani, bet arī caur tevi. Jā, Kungs. Lai nāk tavs gars. Lai nāk tavs gars. Lai runā, lai piepilda, lai ved tieši tur, kur tu šodien vēlies mūs vest. Āmen. Slavēsim, mīļā draudze. Slavēsim.
Mūsu sirdīs
kā debesis vaļā. Es redzu, ka dzīvības lietas līdz. Es dzirdu plūst atmodas traumes. Es dzirdu, kā pūkstāvas sirds. Es redzu, kā debesis vaļā. Es redzu, ka dzīvības lietas līdz. Es dzirdu plūst atmodas traumes. Es dzirdu, kā pūkstā.
Боже, Твою славу пусть звучит Твоя песня в Духе Твоем. Saņem spēku kļūt no kāpura par taureni, skaistu taureni un lidot. Tas ir Dievs, kurš to dara tavā dzīvē. Pieņem to, pieķeries pie tā, satver to un notici tam, ka tas esi tu. Tu vairs neesi kāpurs, neskaidras formas, neizteiksmīgs, nevērtīgs. Tu esi taurenīts, tāds, kādu Dievs tevi grib redzēt. Jā, paklaņājies, sīļē tvājai slāvi. Jā, paklaņājies, duhē tvājo. Yeah.
Jā, tavs prāts. Tavs prāts, kungs, lai notiek šeit, šajā vietā. Tava griba, lai tiek piepildīta šajā pilsētā, šajā zemē. Un tu to varēsi darīt tā, ja tavi bērni dzīvos tā, ka viņi pielūgs tevi garā un patiesībā. Un ka viņi būs pielūdzēji. Jā, un es atraisu tagad šo pielūdzējas spēku, šo pielūdzējas sirdi, šo pielūdzēju dzīvesveidu. Kad tu staigāsi un cilvēki redzēs tevī Dievu, ka viņiem nevajadzēs to meklēt kādā, kur tevī ir Dievs, parādi man, kur tevī ir Dievs. Viņi redzēs to tevī. Neticīgi cilvēki skries tev klāt un viņi raus tevi. Kā Bībele saka, es svārku stērbeles un teiks, kur ir tavs Dievs, es arī viņu gribu. Nu jā, kungs, lai nāk šis laiks, kad tavi bērni spīdēs, kad viņi tiešām būs šīs zemes sāls. Pilsēta, kalna galā. Lai nāk apskaidrošana, lai nāk atjaunošana, lai nāk spēks. Lai nāk patiesa nodošanās Tev, Dievs. Slava, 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 slava Tev, Kungs. Slava, slava, slava Tev, Kungs. Slava, slava, slava Tev, Jēzu. Mēs pielūdzam Tevi. Mēs pielūdzam Tevi vienīgo. Visa slava, kungs.